Kurzemes televīzija turpina sekot notikumiem ap divām ēkām Ventspilī, kas lēni brūk kopš brīža, kad tās pameta valsts Ventspils mūzikas skola. Mūzikas vidusskola šobrīd darbojas jaunā un modernā koncertzālē Latvija, bet abi valsts nozīmes arhitektūras pieminekļi, kuru īpašnieks ir akcijas sabiedrība valsts nekustami īpašumi, līdz šim nav atraduši nekādu pielietojumu. Ēkas atzītas par avārijas stāvoklī esošām, tomēr tās ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, viens no retajām krāšņajā jūgenes stila būvēm pilsētā. Šobrīd pieejamie slēdzieni ir tādi, ka viņa ir bīstama pirms avārijas stāvoklī, un viennozīmīgi tur ir jāvērtē projektētājiem, kā un cik lielā mērā viņi ir iespējams atjaunot, jo ir jāņem vērā viena lieta, kad būve ir valsts kultūras pieminekļa statuss noteikts abām šīm ēkām. Elektronisko izsoļu vietnē varēja izsakot, kā valsts akcijas sabiedrība pārdod abus īpašumus izsolē vēl līdz šī gada 20. Februārim. Šobrīd zināms, ka īpašums pilsielā 38 pirmajā izsolē ir nosolīts par 99 700 eiro. Mēnešu laikā pēc izsoles rezultāta apstiprināšanas tiks slēgts līgums un secīgi pēc tam tiks veikta īpašuma pāreģistrēšana zemesgrāmatā, kad arī varēsim uzzināt šī īpašuma pircēju. Īpašums pilsielā 38 sastāv no zemes, tā ir 1577 kvadrātmetri, un trīs būvēm. Izsoles sākuma cena bija 97 700 eiro. Izsoles solis 2000 eiro, tātad īpašums nopirkts piemaksājot tikai vienu soli. Šo nekustamo īpašumu varēja iegādāties izmantojot bankas aizdevumu. Otru īpašumu, Kuģinieku ielā 2, valsts nekustamo īpašumu turpinās izsolīt. Kuģinieku ielu vēl nesen apsekoja būvniecības valsts kontrolas birojas. Ēka ir daudz sliktākā stāvoklī kā blakus esošā, bet valsts nekustamā īpašuma līdzekļus ēkās neplāno ieguldīt. Pirms ēku piedāvāt izsolē izskatījām variantus, realizācijas variantus, kā piemēram ēka tika piedāvāta Ventspils būvei, doma atteicama. Iepriekš tika vērtēta iespēja ēku pielāgot Ventspils mūzikas vidusskolas dienesta viesnīcai, tur arī tika veikti tie aprēķini, un taču valstī trūkst finanšu projektu īstenošanai. Viena no šī kompleksa ēkām, Kuģinieku ielā numur 2, ar zemes platību 628 kvadrātmetri, tiks nodot atkārtotai izsolē. Jāpiezīmē, ka pirmajā izsolē sākuma cena bija 57 900 eiro. Arī šis objekts ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis.